Rudendiņas bagāts vīrs, taču vai tā kuplā zīļa un kastaņu raža nevar padarīt mūs nabagākus? Ar 4. studiju ir sazinājies Gīns, kurš dodoties uz Bausku piedzīvojis nelielu vētru. Sākotnēji izbrīna radīs, ka priekšā esošās automašīnas vadītājs apstājies, izlaicis sārā un sācis spētīt mašīnas pārsegu. Drīz vien arī Gīns sapratis iemeslu. No ceļmelā augošiem ozoliem uz automašīnām sācis birt zīļu lietus. Šī mašīna stāv tieši zem ozola. Ir kādi bojājumi? Jāsaka, ka jebkura mehāniska iedarbība uz mašīnas krāsojumu, uz lakojumu var radīt savas problēmas, jo tā ideja tāda, ka tas lakojums vai krāsojums, ja pa viņu trāpa ar kaut ko cietu, tad viņš iesprēgā pat ar tādām mikroplaisiņām, kuras mēs ar aci neredzam. Un tad pēc kaut kāda laika, pēc gada, varbūt vairāk, tad sāk rasties tie saucamie krabi ārā līst, un tad tāda rūs apakšā veidojas, un tad protams, ir jāveic krāsošana, tas ir dārgi un nepatīkami. Gintam šoreiz paveicies, jo viņa automašīnai nekādi acīm redzami bojājumi netika nodarīti. Taču cik bīstams ir zīles un kas notiek, ja uzkrīt virsū kastanis? Zīlei nav tas trieciena spēks tik liels, tā masa tai zīlei nav tik liela. Kastanis gan varētu radīt, var vēl radīt tādas problēmas, kā piemēram stikls ieplaisā vai iesit kādu punktiņu tādu konkrēti, ja tā vēl var gadīties. Tas ir nepatīkams moments, tas ir gandrīz tas pats, kā ja no priekšējās mašīnas uzsit kādu akmeni logā. Populāra lieta ārzemēs ir šie te milzīgie krusas graudi, ka pat nāk tādas mašīnas ar tādiem defektiem, kad ir visa mašīna noklāta tādiem iesistiem punktiņiem. Ir bijusi arī Latvijā tādas krusas, dažas es esmu piedzīvojis, kad es esmu tomēr nobraucis smalā kaut kur zem koka, lai man tieši frontāli viss tas nekristu virsū, jo tad gan var būt, jo tas ledus tas ir tāds riktīgi tāds nepatīkams priekš krāsojuma. Varbūt ceļmalās vajadzētu uzlikt kaut kāds brīdinošās zīmes, ka ir? Nekur Eiropā neesmu redzējis tādas zīmes, bet laba ideja. Man liekas, ka ceļu malī ir tik daudz kastaņu, jo vispār. Lai gan Gīns šoreiz ticis cauri sveikā, viņam radies neērtais jautājums, vai pret zīļu, kastaņu, ābolu vai bumbieru lietu iespējams apdrošināties. Faktiski varētu teikt, ka klasiskajā kasko segumā visi šie riski ir iekšā. Cita lieta ir tā, ka es savu 25 vai pat gandrīz 30 gadu vēsturi apdrošināšanā un dažādās valstīs šādu gadījumu pat neatceros par zīlēm un kastaņiem runājot. Tas, ko es noteikti zinu, kad ik pa laikam notiek kaut kas, kad uz mašīnām uzkrīt vai tā ir krusa, vai tas kaut kas atdalās no kādas sēkas, vai tas ir visparastākie zari no kokiem. Krītoši priekšmeti savā klasiskajā būtībā ir sekti, teiksim, un klasiski apdrošinātāji šos riskus sedz. Tā kā arī sanāk pret kastaņiem un zīlēm šī apdrošināšana strādā. Veicam nelielu eksperimentu un pārbaudām, vai apdrošināšanas kompānijas būtu gatavas maksāt arī gadījumā, ja automašīna apskādē zīles vai kastaņi. Policijai jāvar iekļaut šādu risku kā krītošu priekšmetu. Vienīgais tas tiek izvērtēts, cik liels ir pašrisks policē un vai tas nepārsniegs zaudējuma apmēru. Tas ir iekļauts kasko policē, jā. Vienīgi ir jāskatās, cik nopietni ir tie bojājumi, jo pašrisks tam būs standarts 140 eiro. Lai gan teorētiski zīles un kastaņu automašīnām būtisku skādi nevar nodarīt, praktiski var gadīties visādi. Taču labā ziņa, pret to ir iespējams apdrošināties.